Šis ir video turpinājums tai daļai, tur, kur mēs bijām Ikejā, jo mēs braucam atkal uz Ikejā. Pagājuši, laikam, no tās reizes kaut kādas 2 nedēļas. Es tikai brauksim pakaļ tam galdam, ko mēs sajaucām, ko mēs noliktavā paņēmām nepareizo, bet tur bija tāda kraukšķīga sēga. Viņa nebija nofilmēs pagājušo reizi, bet es pa viņu runāju, lai kraukšķīgi. Man patīk viņa tāda viesnīcās tādas segas ir tās dūna, laikam. Mums būs jauna sega. Širās Ikejā lustras rīktīgi labas. Eiro 50 reāli, tas abažūrs. Ļoti skaisti. Man viņas arī mēs nopirkām siltās. Ļoti skaisti. Ikejā puķītes. Bija paredzēts izbraukt 9:00, pusdien 10:08. Tādi mēs esam ļoti laicīgi. Video mērķis ir Ikejā. Dabūt savu segu, dabūt galdu, beidzot pareizo ciemos, apskatieties ciemos, palikt pa nakti ciemos, Latvijā nosvinēt dzimšanas dienu un braukt apakaļ mājās. Šoreiz man ir lielāks bailes braukt uz to Rīgu, tāpēc, ka tur, kur mums jābrauc ciemos, tas ir reāli centram cauri jābrauc. Es taču nemāku. Pirmā pietura bija tolībānē, mēs bišķi esam tikuši. Pagad teica, atnāks, viņš nopirks padzirties un paies, un tad mēs brauksim tālāk. Oi, autortiesības. Pastieties, ka tie, kas te blakus kaut kur dzīvo, jūs noteikti varbūt neesat redzējuši, bet Vānē ir nosvaltāts celiņš. Braucot uz Vāni, šitajā spogulī redzēju varavīksnes tādu tā kā kāju, varavīksnes galu. Bija ļoti skaisti. Vānes veikalā. Pilns plauks ar šitā. Un piedāvāju uzsildīt. Iespaidīgi. Jā. Kā jūs justu to smaržiņu? Šitā ir līdzīgi, tā kā mēs ēdām pagājušreiz, kad braucām uz Ikejā, ko mēs nopirkām benzīnu tankā. Tas pats var teikt. Ikejā! Mēs beidzot esam Ikejā! Mēs pa ceļam vēl bijām visādos, kur vajadzēja. Un beidzot Ikejā! Šoreiz neiesim. Viņi to gribēs to laukumiņu, bet mums tur nelaiž. Mums nav vajadzīga tā bērnu pilsētiņa. Mums turpat ir labi šitajā te ekspozīcijā, kur ir bērnu vilcentiņš. Re, cik bērns kārtīgs zābaciņus novelk. Un te virtuvīte ir. Cik jauki. Nav mums vajadzīgs šitas te, tās bābenes. Kas laiž tagad bērnam ir tieši 3 gadi. Bērns ir patstāvīgs. Tātad te ir Ziemassvētki jau, ja? 2 nedēļas ir pagājuši. Te ir Ziemassvētki visur. Tie ir arī Ziemassvētki. Visur ir Ziemassvētki. Cik skaisti. Vot, pagājušreiz mums vajadzēja šo galdu. Mēs paņēmām citu noliktuvo. Jā, mēs šito paņēmām. Reku palikniņš uz krēslēm arī ir. Bet es, ka tie krēsli paši pa sevi ir ērti. Reku var bāra galdu. Nu, mums tad vajadzīgs vēl viens krēsls, jo tagad sanāk, ka tas lielais galds. Tas galds ir tā kā ofisa galds, un tur ir krēsls. Tad mums vajadzīgs ir vēl viens krēsls, bet kad uz turien aizgāja krēsls, tur palika viens krēsls. O, te pie jūras, reku arī Ziemassvētki ir. Protams, sākās gan bērnam, gan mammai. Horsonā. Mēs esam ieradušies pēc svarīgākā, pēc vajadzīgākā. Labi, reku tur var no aizkarš štangas, bet svarīgākais ir sega šoreiz. Pagaidām, ejam tur, viņš tur atrada kaut ko vēl. Tā, kas ir kraukšķīga. Šī likās mazliet biezāk nekā tā, ko mēs noskatījām, bet viņa nebija veikalā, un mēs gribējām segu uzreiz vest mājās, nevis vēlreiz braukt gaidīt. Tas ir no kaut kāda koda pēc kā skatīties. Es nezinu, kura vista. Tā ir siltā. Tā ir šitā tā ir. Nav? Tās tipas, rekur tās dzeltenās. Nē, tā ir vienam. Tas ir rekur šitā ir. Nesaprotu. Viņi tik maziņas aiziet iekšā? Viņi ir sakompresēti. Te nav nekāds vakums. Viņi ieloka viņas tur iekšā. Tas ir tāpat kā teltīm un guļamaisiem. Jā. 60 eiro. Nu, tas vismaz nav tā kā Juskā, jā, kur tev jāņem ir kredīts. Kredīts būs saka, kas maksās 1000 vismaz, jā. Jā, ka viņi piedāvā tādu opciju, ka tu vari kredītā ņemt. Labi, ļoti. Mums ir šāmī, mums ir ļoti smaržīgas sveices. Gultas vēl esmu ko būs, bet tagad ir problēma tāda, ka mums ir ļoti liela saga, būs jauno saga, un lielotie pārvalki ir tikai šeit. Maksimāls rimčukos tāda nav. Mums tagad būs jābrauc par pārvalkiem tikai uz Rīgu. Paskatieties uz šitiem. Pat cik viņas ir? Tik smukas. Nē, mums stikla nevar būt. Šitās bumbiņas ir stikla 8 eiro, 8 gabali. Bet šitādus es varētu pati pamēģināt uzšūt šogad, ne? Šitie cik ir? Šitie tādi ir. Džibi. Tik smuki. Atradām kļūdu. Pagājušajās paņēma no šeienas. Mums jau virs, ko vajadzēja bija šeit. Kas? Izlabojam. Man ļoti veiklā patīk nocenotās daļas puses, bet, šīs ir vienkārši te ar nocenojumu, te jau viss ir šausmīgi dārgs. Tagad, kas par nocenojumu? Viņi nezina, kas ir Maksimas nocenojums, ka Maksimā noceno. Viņam jāpamācās, piemēram, puķīta. Labi, rekur. Bija eiro 49, tagad ir 89 centi. Bija 7 eiro, tagad ir 5. Jā. Sveca.
Nu, jā. Nē. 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 O, šitāds mums ir. Es pirku pa pilno cenu. Šits nav mūsējais, bet 200 eiro. Par ko? Mums vēl ir šamīgi. Bet par ko? Labdien! Novelkam cepuriņos. Jā. Es esmu veca, tāpēc, ka man patīk trauki. Krač šīs, jā. Vienkārši. Nē, tas ir tā kā tirdziņos, ka tirgo. Man patīk. Nē. Tev ne 13 eiro, 16. 13? Nē, es tikko Ikea pagad, cik bija? 3,50 bija pat arī daudz mēm. Bet, nu, tur Šitam nebija, smukā. tur, nu, te ir smukāks. Tas ir olē, ja? Nu, tas ir auduma. Man vienalga, ka nedrīkst pilvenos gulēt veikalos. Es gulēšu, ko pārdevēju staigā. Man ir labi, es paliku. Pilns ar Ziemassvētkiem lietām. Pilns, rūķi un egles. Es arī domāju, ka varbūt īsto egli nomēnīja pret mākslīgo. Bet es arī visu gadu vāk tās skujas. Kas tas ir? Tas ir ar spalviņām iekšā. Skaties biznesa ideja. Nopērk šitāds, uzlīm pa virs un tirgo dārgāk. Bet es zinu, kas tā arī dara. Šitāds nopērk, uzlīm un viss un pārdod dārgāk. Tas tā mūzika būs. Labi, man tā jau nebūs nauda par video. Šis ir tas, ko mēs teicām reāli. Dabūs vēl kredītņiem, tā paņemt sagu. Kad bieza, kā mūsējā tev, ko mēs paņēmām Ikea? Kaut kāda īpašā Dānijā ražots. Viņi ir kaut kāds šis tev vēl pārvalciņš tev. Nu jā. Es atvainos. Mums arī būs. Tu būs. Montēšanas maģija. Abragadabra. Džing! Mēs cik daudz mutēs viņi ir bijusi šeit. Jo. Sāgu mēs izteigājām, nosteigājām, pēc paēšanas mēs arī izteigājām, bijām Pepkom pārējos veiklos. Un atkal jau ir tumšs un braucam uz naktsmājām. Kebabs bija garšīgs, bet viņam bija mērces, salāti, gaļa līdzsvarā, bet tā mērce, viņa bija tāda ķiplokaina. Un viņa bija tāda, likās tāda tā kā nekāda. Tad esam baigi kebaba eksperts. Un mums tas saldus kebabs ir uzlicis ļoti augstu latiņā, un vēl joprojām neviens nav pārspējis arī šis te. Sāgas kebaba, tas tur vietas kebabs nepārspēja saldus kebabu. Maksims, vakara gājiens, Liela Maksimā, Rīgā, Liela Maksimā. Milzīga Maksima. Tā tev nav kuldīgas Maksima. Ļoti veselīgas vakariņas. Nākamā diena mēs braucam skatīties, kas notiek 11. novembra Krasmalā, tā viņa sauc. Mēs braucām, mums lika izkāpt. Un šitau, tāpēc, ka skaidrs, visus parāda, viss apstājies, visa Rīga ir apstājusies. Cik reiz bija 20? 21 reizi, 20, Dievs, kā man vienkārši drausmīgi, bet 21 reizi izšām. Mēs esam pie brīvības pieminiekļa. Un visur ceļi ir nobluķēti. Labi, ka mēs braucām ar sabiedrisko, labi nācās ar kājām iet bišķiņ šo gabalu, bet we are almost here. Kaut kāda tā skata vai ne gaismas, kas tas ir. Staro Rīga, smukie muši, tā un sargā. Tu tā varētu nostāvēt? Es saku, šūpātis. Es nevarētu nostāvēt mierīgi, vienkārši uz vietas neko nedarot. Es nevarētu tā mierīgi nostāvēt. Ja man noliek datoru un blakus un ploteri. Čau! Cik daudz cilvēku iet Vecrīgā, ja mēs laikam varbūt ejam pareizi, mēs nezinām. Varbūt tur jau viss ir beidzies. Varbūt ne. Tātad reportāža no šausmīgās kameras. Mēs esam nokavējuši parādu pie Krasmalas, bet nāks cauri centram viss, un tāpēc centrā te viss ir nobloķēts, un cilvēki stāv un jau gaida. Mēs arī ejam apakaļ. Izrādās, mēs viņam pa priekšu gājām, reku viņi jau tur nāk. Mūzika arī nāk. Amerikā. Puses kādus viņam zābakiem. Viņam zābakiem baigie tāda asie bija. Vai mēs viņš spēlēt zeverus? Tiku pie ļoti garšīga karstviena un tajā ķīniešu veikaliņā bijām. Man šitie garšoja. Hershey's. Mēs šitos ņemšu pārbaudīt vērtību. Es kaut kādus citus, jo šitos ņemu pagājušreiz. Man nekas cits neuzrunā. Viņš nav kameras. Gaidām transportu uz mājām, Rīgas mājām. Sapirkāmies visādas, kas ir āziešu, ķīniešu? Āziešu veikalā sapirkāmies kaut ko, reku vienu iztērē 14 eiro.
Es iztērētu 4 eiro. Ar šī tāds paņēmu ļoti garšīgi, gribēju kaut ko citu, bet redzējāt, jā, bet, nepaņēmu kaut citu, tāpēc, ka šis ir pārbaudīt vēl. Kļūdīties fortune cookies, 2 vienu jau apērām. Būs kaut kāds long trips un būs labi piedzīvojumi. Protams, kā gan Renāta un bez humpulām. Neatceros, kā šīs humpulas, kurā vietā bija tieši, bet tik, kā teikt, devīgas. Viņas ļoti daudz, kaut kas smuks bija. Uzspēlēsim spēli, vai Renāta paņēma šo konkrēto lietu. Pirmā lieta ir džemperis. Man viņš patika, bet tajā pašā laikā arī nepatika. Paņēma vai nepaņēma? Otrā lieta bija šāds džemperis. Šo es dievināju, te varēja redzēt manā sejā to, ka man viņš patika. Šis manā galvā izskatījās daudz reizes citādāk. Tā. Tas zaļais džempers apakšējais ir konkrēti nē, tā vesi tāds, maybe. Tie, kas atcerās no maniem iepriekšējiem humpīšu gājienu reizēm, es rādīju, kā es kārtoju drēbes šajā te, kā es viņas sadalu iekšā kabinē, un te jūs saprotat, ja, ka tās 2 veste un oranžais, es viņas paņēmu. Zaļais, man ļoti patīk šis garais džempers, bet viņam tas baltais bija jau tā kā savēlies ar melno kopā, tā kā bumbulīši melnie uz baltā, it kā varētu viņi noskūt to džemperi, bet pārāk daudz darba priekš 2 eiro. Bija ļoti silts, mīksts, bet man viņam rokas bija pa īsu, un viņš man vispār bija tāds bišķiņ par masu. Šī blūza, totāli manā stilā, es viņu pagrābu, es pēc nemocīšu, es viņu paņēmu. Šī vispār bija kleita, bet man viņa bija tāda ļoti īsa, par cik es esmu diezgan gara, lai tam īsākam cilvēkam bija domāta, un es viņu domāju, varbūt nogriezt kā kreklu, bet baigi daudz darba atkal priekš tam 2 eiro. Un es nenofilmēju, bet es vēl mērīju šādu kleitu, un es gan drīz viņu paņēmu, bet man kaut kas viņai tur nepatika. Un visbeidzot nonācu pie biksēm. Pirmās bikses bija galīgi garām, un otrās, man liekas, ka man te vārdi lieki, ja, redzēt manā sejā vienkārši ideālas, gan garumā, gan uz dibena, gan viduklī, vienkārši priekš manis radītas. Kopā ar šo vestītu, manuprāt, ļoti jauks foršs 90s inspired outfitiņš. Karš tā bija tāda cūcene. Es kā biju uzmērījusies, izmērījusi un atnes jaunas tā kā lietas noliek uz pakaramā Hronšteinu. Un viena meitene skatās, un es tā kā viņai burtiski no rokām. Viņa gandrīz sniedzās jau ņemt šito jaku, un es tā kā apsteidzu viņu, un viņas man tā nostājās tā dusmīgi, un es cerēju, lūdzu, man tā jaka dar, un man dar ar jaku apakšā man dar 2 eiro. Un melna. Šitā, mīkstā. Un Nike. Un man dar